Jaunais gads ar būtiskām pārmaiņām veikalniekiem sācies ne tikai ar eiro ieviešanu. Stājoties spēkā dažādiem ierobežojumiem alkoholisko dzērienu tirdzniecībā, veikalos, tostarp mazajos lauku veikaliņos, tagad jābūt arī nepārtrauktai video novērošanai. Šāda prasība ievies, lai mazinātu alkoholisko dzērienu tirdzniecību nepilngadīgajiem. Mazo tirgotāju saimnieki gan ir pārliecināti, ka tādēļ jau alkoholisms jauniešu vidū nesarūks, skaidro Vidzemes televīzija. Video novērošana drīzāk ir labs instruments cīņā pret noziedzību, bet ne alkoholisma mazināšanu jauniešu vidū. Tā izmaiņas likumdošanā vērtē Valmiera muižas salas darītavā, kur izveidots arī neliels veikaliņš. Tajā video novērošana notiek jau sen, un motivācija bija savu darbinieku drošību un klientu apkalpošanas kvalitāte. Es pats domāju, ka tas ir populistisks lēmums un šo mērķi nesasniegs, jo nepilngadīgās personas, viņas tiešām vēlēsies tikt pie alkohola, viņas atradīs 100 veidus, 200 veidus, kā to izdarīt. Abraukājot lauku veikaliņu Skocānu un Beverīnas novadā, arī tur izskan tāds pats viedoklis. Videokameras ir uzstādītas un tikai dažviet vēl notiek to regulēšana. No plašākiem komentāriem gan veikaliņu saimnieki atsakās, taču norāda, ka videokameru iegāde un uzstādīšana ir iecirtusi jūtamu finansiālo robu. Man ir 11 veikalu un noliktavas, viņas visi, teiksim, tā kā redz. Kāpēc savas pieredzes spriežu veikalu tīkla top pārstāvis Valmieras un Cēsu reģionā, kur video novērošana arī mazajos veikalos notiek jau sen, lauku uzņēmējam, kam tāds varbūt ir tikai viens, lai to ieviestu, ir jāziedot jau viena mēneša tīrā peļņa. Nav jau tā, ka vienkārši nopērts datori, ja, un pieliec kaut kādu kameru. Tur ir video iekārte, ieejas, tās ir viss jāmaksā oficiāli, par to ir viss jāmaksā. Tur nav neoficiālais ceļš video iejas, tad ir, teiksim, kameras karte. Ja, tas jau viss ir jānopērk certificēts. Ja, nu, tas 700-800 lati, tas ir, un ar arhīvu, kā valsts vēl prasa, tas ir, nu, tā ir tā summa, ar ko jārēķinās. Lai arī tas izmaksā dārgi, tomēr nākotnē tas attaisnosies, uzskata valsts policijā. Video materiāli būs ne tikai kā pierādījums kontrolu pirkumu reidos un iedzīvotāju sūdzību gadījumos, ja nepilngadīgiem būs pārdots alkohols vai cigaretes. Bet tas ļoti palīdzēs zādzību izmeklēšanu gadījumos. Teikšam, šī te kamera ir, un ir pēc tam pieteikums, ka veiklā ir kaut kāda zādzība notikusi, nu, šis te video varbūt neatsverams izmeklēšanā. Ja šobrīd veikala īpašnieki paši saprot, ka bez tādiem reāliem pierādījumiem grūti kaut ko ir teiksim, pierādīt, un līdz ar to nemaz uz policiju nenāk. Elīna Lapiņa, Kalvis Krūmiņš, Vidzemes televīzija.